Jēkabpilī jau ilgi nav tīrītas autobusu pieturvietas. Daudz vietu uz pieturvietu stikliem redzama putekļu kārta. Pirms vairāk nekā mēneša Sijā Lamako, kas atbild par pieturvietu uzturēšanu, solīja tīrīšanas darbus veikt aprīlī. Tomēr maija beigās situācija pilsētā joprojām nav mainījusies. Sazinājos ar šo te uzņēmumu. Protams, viņš atzina, ka šie darbi kavējas gan objektīvu, gan subjektīvu apstākļu dēļ. Gan šī, protams, tagad jau visi populāri novelt uz COVID-19 un arī uz sniegu, kas mums uzkrita, bet viņš apsolīja, ka šodien šie darbi tiks uzsākti un tad mēs arī varēsim redzēt pilsētā. Tāpat vēl nav salaboti izdemolētie pieturvietu stīkli. Vietvarā skaidro, ka bijusi aizkavēšanās ar remontam nepieciešamo stiklu piegādi, bet tagad stikli ir atvesti. Drīzumā Sijā Lamako uzsāks bojāto stiklu nomaiņu. Jēkabpils pilsētas pašvaldība ar uzņēmumu Sijā Lamako līgumu noslēdza 2016. Gada septembrī, kad uzņēmumam nomā tika nodotas 46 autobusu pieturvietu nojumes ar nomas maksu vairāk nekā 410 eiro gadā. Līgums, kas noslēgts uz 5 gadiem, paredz, ka Lamako regulāri jāuztur kārtībā pieturvietu nojumes, tās jātīra, kā arī jāremontē, ja radušies bojājumi. Savukārt nomnieka tiesības ir izvietot nojumēs reklāmas. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.